Darbu uzteikumi ievājoši skatieni no līdzcilvēkiem un grūtības atrast mājokli. Ar šādām problēmām ikdienā saskaras Latvijā dzīvojošie Romi. Šodien Talsos tikās reģionu eksperti, lai diskutētu par šiem jautājumiem un to, kā integrēt Romus sabiedrībā. Kopš 2016. Gada Kultūras ministrija ar Eiropas komisijas atbalstu attīsta Latvijas Romu platformu, lai veicinātu sadarbību un dialogu starp Romiem, valsts un pašvaldību iestāžu pārstāvjiem, sociālajiem dienestiem un sabiedrību kopumā. Četru gadu laikā ir īstenoti dažādi pasākumi, lai integrētu Romus sabiedrībā. Pārmaiņas notiek visu laiku, jo daudz kas tiek darīts, un arvien vairāk tieši Romu cilvēki iesaistot gan projektā, gan dažādās citās ārpus projekta aktivitātēs, parādot savu vēlmi strādāt ar saviem tautiešiem, sadarboties ar ne tikai pašvaldībām, bet nevalstiskām organizācijām, kas ir ļoti pozitīvi. Skaidrs, ka jo vairāk Romu cilvēki iesaistās aktīvi, jebkura aktivitāte attiecību uz saviem tautiešiem vai vienkārši iesaistās parādīt savu labo praksi, ka viņi tādi ir, ka viņi ir dakteri vai skolotāji vai mācītāji, ka viņi maina arī sabiedrības zinām veidu to nostāju, kad varbūt šī grupa pati vainīga, ka viņi atrodas tur, kur viņi atrodas, un ļoti zemi tie rādītāji, salīdzinot ar citiem Latvijas iedzīvotājiem, ir īpaši izglītības jomā un darba jomā. Tā kā, nu jā, mēs ceram, ka šī iesaiste no Romu puses palīdzēs vēl labāk uzlabot situāciju. Reģionālie eksperti Romu jautājumos Talsos izvērta plašu diskusiju gan par labo praksi, gan problēmām, ar kurām ikdienas sastopas Latvijā dzīvojošie Romi. Kā minēja Denis Kretālovs, Kurzemē dzīvo lielākā daļa Latvijas Romu, bet sabiedrība joprojām izturas nievājoši. To apstiprina arī Līga Ignate, kurai precējusies ar Romu tautības pārstāvi un kopā audzina divus bērnus. Tā kā Talsi ir mazpilsēta, šeit ir pārsvarā tikai latvieši, ja? Un tā attieksme pret citām tautībām, arī, nu ne tikai pret čigāniem, ja, bet vispār ir tāda ļoti aizdomīga, ļoti tāda piesardzīga, un tev pat kā cilvēkam nav iespēja pierādīt, ka tu esi normāls cilvēks, ja, un neesi nekāds likumpārkāpējs. Tas ir psiholoģisks spiediens, to ir, nu, īstenībā to ir grūti izturēt, ja. Tā ir tiešām problēma, kas ir jārisina, un par to ir skaļi jārunā, un par to ir nosodoši jārunā, jo cilvēkiem, nu, latviešiem liekas, tā nav problēma, kas tad ir, tad viņiem kaiš, viņi jau nemaz negrib strādāt, viņi jau nemaz nenāk, bet viņi grib, viņi nāk, bet tā attieksme tik noraidoša, tik nepatīkama, ka, protams, nu cik tad ilgi cilvēks var tādu attieksmi ciest, nu, beigās tu negrib un tu vienkārši neej, tad tā ir, jā, tad rodās dažādas citas problēmas. Liela problēma esot darba tirgus. Ja Romu tautības pārstāvis ir beidzis skolu, ieguvis augstāko izglītību uz papīra izskatās pēc laba darbinieka, tad darba devējs ierogot šo cilvēku dzīvē, darbu uzsaka tautības dēļ. Mums paziņa aiziet uz NVA un saka, jā, nu, es gribu strādāt, jā, viņai pasaka, nu, ziniet, nu, Talsos jau mūsējie nevar atrast darbu, nu, ko tad vēl jūsējie, ja? Nu, tas briesmīgi ietrakā, protams, to vēlam strādāt un to vēlam kaut ko vispār darīt. Lai veicinātu labāku dialogu starp pašvaldību iestādēm un Romu ģimenēm, projektā Latvijas Romu platforma tiek apmācīti mediatori. Šie cilvēki ir saiknes starp ģimenēm un iestādēm, kas sniedz nepieciešamo atbalstu. Talsu novadā šāda persona vēl pagaidām nav. Mums Ventspilī viņu tie Romu ir ļoti daudz. Ir tik tiešām tas lānis, kas ir narkotikas un vispārējais. Tas ir, ar to strādā policija, probācijas dienests, tās institūcijas. Es arī bez šaubām strādāju ar viņiem. Bet visus nevar vienā sainī sasiet un teikt, ot, jūs esat tādi. Mums Ventspilī nav tāda problēma. Tas, kam ir izglītība bez liekām problēmām, viņš var iet, viņš var atrast darbu, strādāt un viņu uzskatīs kā savējo. Malda uzsver, ka pašiem Romiem ir jābūt saprotošiem un pieklājīgiem, un tad arī citi būs pretīm nākošāki. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.